Re, viss ēters ir te! Atbalstu Ukrainai iepretim Krievijas vēstniecībai šodien izteica aktieri, režisori un citi kultūras nozares pārstāvi. Viņi uzskata, Ukraina jāatbalsta visos iespējamos veidos, un turpina Dāvids Freidenfelds. Ja vēsture būtu iegriezusies citādi, tie būtu mēs. Domājot par saviem bērniem, domas tiecas arī pēc viņu bērniem. Ukrainas prezidents ir mūsu kolēģis. Šādu viedokļu izskan protestā pie Krievijas vēstniecības. Uzrunātie kultūras nozares pārstāvji ir vienisprātis. Nostāja pret ir jāizrāda katram. Mēs nevaram vairs palikt pelēkajā zonā. Mums ir baltā zona vai melnā zona, un tik skaidri noteikumi ļoti sen nav bijuši, es domāju, kopš atmodas laikiem, tik precīzi un skaidri. Ukrainā tādās pašās ielās kā šeit Rīgā, kas pirms 12 dienām bija tieši tādas pašas, cilvēki tieši tāpat dzīvoja, braukāja, tās ielas ir iznīcinātas un tur mirst bērni. Un es jau teicu, ka viena bērna nelaimē ir vainojums visi ciems. Tā ir mana brīvība, par kuru cīnās Ukraiņi. Un es nākšu cīnīties par savu brīvību, kaut vai pagaidām tik vieglā veidā, kā dziedot un runājot. Viskaļākajā krustojumā klusums aprīt ik dārdu. Skatuves mākslinieki norāda, ka ieradušies, lai atbalstītu ne tikai Ukrainas cīņu pret brīvību, bet arī, lai atbalstītu Ukrainas prezidentu, kurš bijis komiķis. Pirmkārt, Ukrainas prezidents ir mūsu kolēģis. Otram kārtām mēs esam absolūti pret agresiju. Mēs pārstāvam nozari, kas it kā runā ar cilvēkiem masās, un ja mēs paliekam pasīvi, tad kā mēs varam gaidīt, ka kāds cits runās skaļi. Uzrunāties saka, ka šoreiz nedrīkst būt divējādu emociju. Inga Tropa Fischer saka, atbalstot Ukrainu, mēs iestājamies par brīvību, cilvēcību un dzīvību. Šajās dienās viņa pieņēmusi arī lēmumu iestāties zemessardzē. Sākot ar to, ka skatoties uz savu bērnu un domājot par viņu, par viņa nākotni un domājot par visiem bērniem un viņu nākotni, tas šeit ir mans galvenais motivs, kāpēc es esmu šeit. Šajā profesijā, kurā es strādāju, cik iedarbīgi mēs spējam radīt dažādas ilūzijas un ir smagi apzināties, ka ir cilvēki, kuri ir noticējuši baisām ilūzijām un dzīvo savā pasaulē burbulī. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.